Gandrīz 7000 eiro, lai iegādātos rentgena aparātu kara hospitālim Ukrainā savākti, vajadzīgi vēl 13. Biedrība Tavi draugi, kas vakar organizēja labdarības koncertu, atzīst, vasarā ziedotāju aktivitāte ir mazinājusies. Otrajā no 4 labdarības koncertiem, kurā akcents tika likts uz palīdzību Ukrainas armijai, bija kolēģi Aleksandra Straume. Kamēr pieaugušie klausījās grupas Laika upe uzstāšanos, biedrība Tavi draugi nebija aizmirsuši par bērniem. Viņiem bija nodrošināts atrakcijas, popkorns un dzērieni, lai ik viens uz pasākumu atnākušais labi pavadītu laiku. Singapūras satīns uz skatuves kāpa otriem, un skatītāju rindās jau vairāk bija redzami arī jaunieši. Apmeklētājus un pasākumu rīķkotājus vieno mērķis palīdzēt Ukrainai, jo, kā viņi norāda, Ukraiņa cīnās arī par mums. Būt klātesošai man šķiet šajā visā situācijā, kas notiek Ukrainā, tas, es domāju, ka tas mums katram ir svarīgi un nebūt vienaldzīgiem, jo tā situācija, es nezinu, kā to nosaukt, ir neapskaušama un tā, kā, tā ir katastrofa. Ja mēs nepalīdzēsim, kurš tad palīdzēs? Ne? Viss jāsāk no sevis. Ik pa brīdim mēs cenšamies ziedot pa tāruni un pasākums apmeklēt un arī kaut kādas lietas ziedot apģērbu. Tiesa, kā norāda biedrības Tavi draugi pārstāvji, Latvijas iedzīvotāju aktivitāte ziedojot ir viņveidīga. Tāpat kā pagājušajā gadā, arī šovasar, tas vilnis vasaras laikā ir atkāpies un ir samazinājies. Taču mēs jūtam iedzīvotāju gatavību, mēs tiešām jūtam gatavību atbalstīt mūsu tajos brīžos, kad mēs to prasam. Nav jau teikts, ka mēs tikai ejam un stāstam tikai bēdīgas un sliktas lietas. Patiesību sakot, jo mēs ejam ar tādu, nu tā kā savā ziņā tādu palīdzības prieku, kur mēs arī citus aicinām palīdzēt ar prieku. Kā saka grupa Laika upe, katram ir jāpalīdz ar to, ko viņš vislabāk prot. Tāpēc labdarības koncertiem vienmēr izbrīvē savu laiku. Mēs zinām to, ka viņi cīnās par mums, ja? Tāpēc vien mums ir, nu, kā saka, jāsadodās rokās un jāpalīdz viņiem, ja mēs neesam tur, esot šeit, es domāju, ka viņi arī jūt to mūsu atbalstu no šeienes. Taču kamēr grupas biedi uzstājas Latvijā, Laika upes basģitārists Reinis pašlaik atrodas Ukrainā. Viņš uzstājas kopā ar Svetlanu Lobodu, kuras grupa, diemžēl, netiek ārā no valsts, bet nu, viņš atbalsta tādā veidā, ka viņš viņu uzstājas dažādās vietās pasaulē. Uz koncertu vakar bija ieradušies vairāki simti cilvēku, un kopīgi tika saziedoti teju 7000 eiro rentgena aparāta iegādēja kara hospitālim Ukrainā. Lai to iegādātos, vēl vajadzīgi 13000 eiro, tāpēc biedrība vēl joprojām aicina Ukrainai ziedot gan naudu, gan arī dažādas mantas. Aleksandrs Straume, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.